starp mums meitenēm runājot. Ja mēs paskatāmies uz dažādām reklāmas aģentūrām, uz to tā kā dzimumu sadalīmu, teiksim, tad ir tā, ka lielie radošie direktori, daudz cilvēšiem, ir džeki. Reklāmas aģentūrās par radošo direktoru sievietē strādāt ir vēl grūtāk, tieši tāpēc, ka ir tā saucamais, es ļoti atvainojos visām feministēm pasaulē, Office Planktons, kas ir tieši sievietes un projektu vadītāji. Un kuras neuzskata, ka sieviete var būt radošais direktors. Viņas ir tās, kuras tevi tikai mēģina maksimāli izgrūst ārā, jo sieviete un radoša nav iespējams. Bet vai tu sevi identificē kā feministi? Protams. Es domāju, jebkura sieviete pēc būtības ir feministi. Nu, jebkura sieviete, kura grib... būt šajā sacījumā, viņai ir jābūt feministei. Manipulācija, kauns, vainas sajūta, tad trīs vaļus kā palstās attiecības. Nē, es tā vispār nemaz nedomāju. Es domāju, ka manipulācija ir ļoti līdzīga baumām. Tas ir diezgan zems līmenis, kurā vispār eksistē. Tas, ka mēs nonākam līdz reklāmām, kuras seksualizē sievietes, kā tas notiek? Nu, tā kā cilvēki nedomā, vai viņi dar to apzināti? Es domāju, ka tie cilvēki, kas to dara, viņi nav sociāli atbildīgi. Bet tev, ja tev būtu jāuztais pati seksistiskākā reklāma, ko tu reklamētu? Nu tāda, kur točna ir tā kā nu, 20 pinnak mētens, viņas viss ir pliks, viņas kaut ko pārdot. Ko viņas pārdotu? Es gribētu tādā veidā pārdot e-vēlēšanas. Man liekas, tas būtu krūtu. Tev ir 4 bērni un 40 gadi. Vēl nav, bet tūlīt būs. Tātad katrus 10 gadus būs arī pa bērnam. Jā, pirmos 10 gadus es atturējos, bet otrajā 10 gadā es sarāvu. Vai bērni ir mainījuši kā to, kā virzās tava karjera? Nu, bērni noteikti ir iemesls, kāpēc man vispār ir karjera. Vai tu jau evangelizēji savus draugus par to, ka šis ir pasaules labākais podcasts? Ei, dari to. Mēs pagaidīsim.